Re! Viss ēters ir te! Esam rudens kino maratona otrajā nedēļā. Tā skatītājus Splendid Palace zālē uzrunāja Nacionālā kinocentra vadītāja Dita Rietuma, atgādinot, ka tuvākajos mēnešos ik nedēļu gaidāma viena Latvijas filmas pirmizrāde. Kā otrajam kārta starptautiski veidotajam spiegu trillerim Suflieris, kas kopā savedis Baltijas valstu un Somijas kinoprofesionāļus. Divās no galvenajām lomām ir Kaspars Znotiņš un Agnes Budovska, ir arī Gats Gāga, Dainis Sumišķis, un komponisti ir Rihards Zaļupi, veidojas visu, un ir arī Erik Ešenvalda skaņdā. Zaļupi atzīst, ka Latvija sevi Baltijas kartē ierindojusi kā vietu, kur kino mūzika tiek ne tikai radīta, bet arī iespējams to augstvērtīgi ieskaņot. Kādā ziņā es ļoti, ļoti priecīgs par to mūsu rezultātu, kāds ir izveidojies, un es teikšu tā, ka jā, mūzikai sanās ļoti, ļoti liela nozīme, pat lielāka nekā es sākumā biju domājis. Filmas stāsts risinās otrā pasaules kara priekšvakarā, kad Igaunijas un Somijas izlūkošanas dienesti mēģināja cīnīties pret padomju varas un Vācijas militārajām aktivitātēm. Igaunija neatkarību zaudēja, taču Somijai to izdevās saglabāt tieši slepeno aģentu dēļ. Mums bija svarīgi atrast kaut vienu nelielu uzvaru, kaut ko tādu, kas mums tolaik 1939. Gadā izdevās. Mēs runājām ar daudziem vēsturniekiem, līdz atradām vienu igauņu radio izlūku, kas tiešām uzlauza padomju armijas slepenos kodus un iedeva to Somiem. Agneses Budovskas poliete Marija filmā ir kā cilvēcības un mīlestības simbols, apliecinot, ka arī kara vēsmas neizslēdz mūsu emocionālo pusi. Šī brīža pasaules situācija liek domāt, ka kaut no atrastos kāda, kas būtu liela un stipra un spētu darīt lietas citādāk. Savukārt Kaspars Znotiņš iejuties krievu aģenta Ivana Kostrova ādā. Pašam personīgi tomēr patīk atrast tieši to brīdi, kad tad notika tas galvenais lūzums. Parasti mēs par galvenajiem lūzumiem minām tur kādu atmodu vai kādu revolūciju vai kādu karu. Bet kas bija pirms kara? Kurā brīdī notika tas, kad karš kļuva neizbēgams? Mēs nezinām, kā stabulē viņš būš. Brīnišķīgi filmi un īstenībā ir jāredz tāpēc, ka Kaspars Znotiņš ir nospēlējis vienu no visu laiku labākajām kinolomām, savām kinolomām. Visiem iesaka iet, jo ļoti foršs aktieru darbs ir cevišķi jāuzteic Kaspars Znotiņš. Viņš vienkārši satricināja, teiksim, to ekrānu un nevarēja no viņa nolaist acis. Tā ir tava iespēja, Feliks. Iespēja atkal piecelties kājās. Ir prieks atpazīt šo vienoto laikmetu liecību uz ekrāna un sajusties kā tādas vienotas Baltijas daļai. Nākamā filma, kas pirmizrāde piedzīvos Latvijas kino rudens maratonā, būs Staņislava Tokālova spēlfilma Mīlulis. Anete Ašmane Vilsone, Artjums Kočarjans, Latvijas televīzija.